Līdz ar uzstādītajiem siltuma rekordiem Daugavpils uzplaukst pavasara ziedu rotā. Šogad pilsētas ielas, parkus un skvērus rotās ap 100 000 ziedu, ko rūpīgi iestādījuši labiekārtošana darbinieki. Apzaļumošanas speciālisti stāsta, ka šajā sezonā Daugavpils uzplauks dzīves priecīgās krāsu gammās. Ir padomāts par ziedu krāsu salikumu eksperimentiem, izmaiņas būs zīmējumos un ziedu sortimentā. Tuvāko dažu mēnešu laikā gaidāms neviens vien pārsteigums, par ko sāka rūpēties vēl pērni. Pagājušajā nedēļā uzsakām ātrietnīšu pavasara puķu stādīšanu. Šogad mums agrāk sakarā ar laika apstākļiem, ar siltumu un to visu. Nu, tad pa divām nedēļām līdz aprīļa beigām, es domāju, ka pilsēta jau būs izkrāšņota, sastādīta, smuka, gaisīga un smaržīga. Skatoties uz pavasara pukiem, tas būs pārsvarā dzeltenas krāsas, violetas, rozā krāsa, nu, dažādas, viņas būs krāsainas. Bet par vasaras sortimentu arī gan rozā krāsa, gan violetais parādīsies daudz jaunu petūniju ar dažādām krāsām. Būs balzamīnas, būs tās kannas lielas, tāda liela. Auguma. Nu, viss tas. Mēģināsim pēc iespējas krašņāk uztaisīt. 2024. Gada vasaras sezonā uzlabojumi un jauninājumi pilsētas apstādījumos būs vairākās pilsētas vietās. Tā Esplanādes parkā plānots paplašināt sēto puķu pļavu platību. Parkos un skvēros dominēs gaisīgas vasaras puķu dobes. Pagājušajā gadā jaunā veidolā pārdzima Daugavpils pilsētas dzimtsrakstu nodaļas centrālā dobe. Restaurējot pergolu, papildinot to ar jauniem konstrukciju elementiem un pašu dobi pilnveidojot ar vīteņrozēm. Rozes ir labi pārziemojušas un šovasar pilsētas iedzīvotājs priecēs ar savām maigajām nokrāsām un valdzinošo smaržu. Pumpura skvērā paplašināta esošā ziemciešu dobe. Tajā sastādītas 14 dažādas ziemciešu sugas. Arī cietokšņa apkaimē būs neliels jaunievedums. Ņemot piemēru no daudzām Eiropas pilsētām, šogad Daugavpils pašvaldība turpinās pērni iesākto darbu veidojot reti pļautas puķu pļavas pilsētas teritorijā, tādējādi veicinot bioloģisko daudzveidību. 2023. Gadā šādas teritorijas bija 6, bet šogad būs jau 13. Daugavpils puķu dobes šosezon rotās 16 300 atraitnīšu un 30 000 tulpju, kā arī gandrīz 20 000 jaunstādu un vairāk nekā 33 000 sēņu, 60% no kuriem no sēklām izaudzētas labiekārtošanas siltumnīcās. Pilsētas kartē tiks iezīmētas arī jaunas vietas, kur baudīt dabas burvību un krāšņas skatus. Pateicosies mūsu speciālistiem, arhitektiem, māksliniekiem, arī komunālās saimniecības pārvaldes speciālistiem. Katru gadu mūsu pilsēta parādās jaunie arhitektūras objekti, mākslinieciski objekti un tāpat arī mūsu speciālisti no municipālā uzņēmu labiekārtošanas D strādā pie tā, lai mūsu pilsēta būtu krāsainā. Līdz ar to ar katru gadu parādās jaunās puķu dobes. Būtiski jau vakardien tika parādījies Brūvju ielas promenāde uz skata torņa jaunas sauļošanas krēsli, kuri būs pievilcīgi fotosesijām, kur mūsu iedzīvotāji, jaunieši varēs baudīt skatu uz Daugavu, arī pavadīt laiku forši, un es ceru, ka mūsu iedzīvotāji augsti novērtē katru gadu mūsu speciālistu izpildīto darbu, lai mūsu pilsētu padarītu vēl skaistāku. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.